sāksies mūsu modes, skatnes, ļoti tādā, ka tāds laika būtu visi. Oh.
sasniegsimies savu programmu ar dziesmu, kuru komponists Elvi Īgenbergi ir veltījis tieši šiem dziedātājiem. Tad, kad viņi vēl bija maķinīti jaunāki, bet dziesma seks būs par to, ka tu tikai dziedi, un tad viss būs ļoti labi. Tā kā mēs gaidām jūs mūsu korī. No 20. septembra, lūdzu, visi, kam ir 51 un vairāk droši. Ka nevis viens no mums labākajiem senioru koriem,